Re, viss ēters ir te! Šorīt Latvijā debesis lielākoties ir apmākušās vietām pavisam sīki nokrišņi. Zemākā gaisa temperatūra pat labam Dagdā, kur termometra stabiņš noslīdējis līdz mīnus 4 grādu atzīmē. Un kopumā gaisa temperatūras vārstās no 0 līdz mīnus 1, mīnus 2 grādiem valsts austrumos, tātad līdz mīnus 3, mīnus 4. Dienas laikā mākoņu būs visai daudz, vien brīžiem debesis skaidrosies, un arī dienas gaitā galvenokārt valsts austrumos ir gaidāms neliels sniegs. Dienā gaisa temperatūra Kurzemē no 0 līdz plus 1 grādam, valsts vidienē no 0 līdz mīnus 1 grādam, valsts austrumos dienā gaisa temperatūra no mīnus 1 līdz mīnus 3, un valdošais būs mērens austrumu dienvidu austrumu vējš. Un braukšanas apstākļi gan šobrīd, gan arī dienas laikā daudz viet var strauji mainīties un būt apgrūtināti. Rīgā debesis ir apmākušās, gaisa temperatūra no 0 līdz mīnus 1 grādam. Dienas laikā starp mākoņiem brīžiem izlauzīsies kāds saules stars, tomēr kopumā mākoņi būs visai daudz, bet nokrišņi Rīgā netiek prognozēti. Dienā gan pieturēsies sals gaisa temperatūra līdz mīnus 1, mīnus 2 grādiem, un turpmākajās dienās un arī naktīs kļūs arvien augstāks. Bet debesis biežāk skaidrosies un arī nokrišņi būs krietni.